Корабли, века и страны, реки, горы и саванны, но стремились постоянно улететь в небеса. Корабли мы создавали, на ракетах мчались вдали, чтоб забыть свои печали. Хотя бы на полчаса полет мечты, цели прямо вверх, и я, и ты. Мы все пройдем в ту дверь, когда мы вместе, Творец нам поможет светом, все вместе взлететь над собой. Полет мечты, цели прямо вверх, и я, и ты. Мы все пройдем в ту дверь, когда мы вместе, Творец. Šodien ar jums kopā būs Ingūna Petersone, stundas garumā, videokonferencē. Man prieks, ka jūs esat tik kuplā skaitā, kad es jums varēšu pastāstīt par šo jauno projektu, ko mēs saucam par Network Board Allianci. Helmuts Spīkers, multimiljonārs, viens no vadošajiem, veiksmīgākajiem multilevel mārketinga biznesmeņiem, kas 2010. gada maijā izveidoja jaunu kompāniju Network Board Allianci. Par viņa pareizo izvēli liecināja pirmais lielā mēroga pasākums, kas tika organizēts 2010. gada septembrī Dortmundā. Lielā hallē tika uzņemti vairāk kā 5000 viesu no visas pasaules, un tas viss tikai pēc 5 mēnešiem, kopš kompānija tika dibināta. Pagājušā gada septembra mēnesī šajā kompānijā jau bija apmēram 2000 biznesa partneri. Līdz ar to kompānijas dibināšana un atvēršana tika startēta 19 valstīs. Network Board Alliance pierāda, ka tā ar savu darbību attīsta ne tikai jauno tehnoloģiju biznesu, bet arī uzlabo dzīves līmeni visdažādākajās pasaules valstīs. Palīdzot bērnu izglītošanā Āfrikas trūcīgajās valstīs, sniedzot humanitāro palīdzību, sponsorējot dažādas programmas, kas vērstas uz dzīves līmeņa pacelšanu, piedāvā neatkarīga biznesa uzsākšanu cilvēkiem, kas zaudējuši darbu un vēlas savā dzīvē krasas izmaiņas, kas izpaužas pasīvajā ienākumā. Protams, sadarbojās arī ar uzņēmumiem, kas vēlas savā valstī klientam piedāvāt jaunus, interesantus produktus. Tie ietver sevi ne tikai augstu, garantētu kvalitāti, bet arī vēl nebijušus risinājumus. Piedāvā iespēju iepirkties internetu veikalā, sākot ar 43% atlaidi, vienu vietu iegūstot preces, kas nepieciešamas ikdienā. Jau šodien kompānija apvienojusi 13 firmas, kas ražo dažādu augstas kvalitātes preci. Šīs kompānijas klientam ir iespēja iegādāties gan kosmētiku, rotas lietas, pārtikas piedevas, ķermeņa kopšanas līdzekļus visai ģimenei, pārtiku dzīvniekiem, apģērbu, ūdens filtrus, smaržas un citus produktus. Lielais vācu gigantiskais projekts Network Board Alliance ietver sevī 80% no visa, ko piedāvā citas firmas. Bet cena ir apmēram pa 30% zemāka. Kāpēc tā? Atbilde vienkārša. To panāk ar apjomu. Tāpēc šajā Dortmundas pasākumā ciemiņi tika sagaidīti ar devīzi Coming home, vai tulkojot, es atgriežos mājās. Ar to Helmuts Spīkers parāda jaunās biznesa tendences un iespējas. Katrs zina, ka, lai attīstītu biznesu, svarīgi ir produkti, bet nemazāk svarīgs ir patērētājs. Šajā projektā Network Board Alliance ir dota iespēja katram izvēlēties to, kas ir sirdī tuvāks. Bet tajā laikā nezaudējot pozīciju tirgus daļā, jo mūsu īpašumā ir ražotājs
kas pārklāja 80% tirgus pieprasījumu. Kāpēc es izvēlējos šo kompāniju? Man ir maģistra diploms ekonomikā, 16 gadu pieredze biznesā, pēdējos gados esmu bijusi biznesa konsultanta lomā, un tas viss ceļš bija jāiet tāpēc, lai saprastu, ka izglītība palīdz izdzīvot, bet pašizglītošanās palīdz kļūt bagātam. Patiesība ir viena. Ikreiz, kad tiek radīts kas jauns, bagāti kļūst tie cilvēki, kam pieder tīkls un kuri ļauj šai jaunai idejai piedzīvot un realizēties. Tāpēc es izvēlējos šo projektu Network World Alliance, lai būtu kompānijas augšanas pirmajā stadijā. Mūsu grupa ir pie kompānijas šūpuļa, un izlolojot to pēc gadiem, mēs varbūt arī tu, manu mīļo klausītāji, būsim tie, kas saņems pirmos un vissulīgākos augļus. Rezultāti, kas ir sasniegti mūsu grupā, par to liecina. Tāpēc tu, manu klausītāju, vari pateikties liktenim, ka šī informācija ir atnākusi arī līdz tevīm, jo kompānija no citām atšķirās ar spēcīgu menedžmentu tieši interneta vidē. Statistika liecina, ka mūsdienu pasaulē bagāti kļūst tie, kas prot izmantot datortīklu un internetu iespējas, lai radītu savu biznesa sistēmu. Daudzus cilvēkus par miljonāriem un dažus pat par miljardieriem ir padarījis internets. Visjaunākais vispasaules tīkls. Network World Alliance un cilvēki, kas tajā ir aktīvi, var tev palīdzēt uzlabot materiālo stāvokli. Jo mūsu komandā ir gatava sistēma, kā to izdarīt. Pārējais gan atkarīgs no tevis paša. Es patiesi vēlos, lai jums vairs nekad nebūtu jāraizējas par to, kā nopelnīt iztiku, kā nezaudēt darbu, kā izdzīvot no algas līdz algai. Neskatoties uz visiem šiem faktoriem, pēc šīs prezentācijas tu sapratīsi, vai sava uzņēmuma dibināšana tīkla mārketinga ietvaros ir piemērots veids, kā realizēt tavus mērķus un sapņus. Network World Alliance biznesu var nosaukt par vienu no franšīzes formām, jo tas ir ļoti demokrātisks ienākumu veidošanas veids. Pastāstīšu, kā tas notiek. Tu par kompānijas klientu vari kļūt tikai ar kāda cilvēka rekomendāciju. Viņš tev palīdzēs kļūt par šo klientu. Tas nozīmē, ka cilvēks, kas tev iedeva informāciju par šo kompāniju, jau ir tās klients. Viņa pienākums ir tev palīdzēt orientēties plašajā piedāvājuma klāstā, jo pašlaik tirgū kompānija piedāvā apmēram 3500 preču vienību. Un tas ir loģiski, ka jaunam kompānijas partnerim atliek paļauties uz atsauksmēm, ko dod pieredzējuši partneri. Visi produkti ir augstas kvalitātes un ar spēcīgu iedarbību, bet ne visus tev vajag. Pirms reģistrācijas internetu veikalā jūs noteikti kopā apspriedīsiet, kas būtu tas, ar ko sākt iepirkšanos šajā veikalā. Pirmais pirkums ir vismaz par 99 eiro. Tas nav daudz, ja cilvēks izvēlējies preci savai ikdienai. Jo jebkurš produkts, par kuriem es pastāstīšu vairāk, ir ļoti ekonomisks, un lietosiet to vairākus mēnešus, izņemot pārtikas piedevas, kas fasētas iepakojumā un paredzēts vienam mēnesim. Šī internetu veikala priekšrocība, lai gan tas darbojas pēc multi-level marketinga sistēmas, ir tāda, ka pēc pirmā pirkuma veikšanas, ja tas būs 99 eiro apmērā, jūs saņemsiet naudas veidā savā kontā atpakaļ atlaidi. Kā jau minēju, atlaides ir sākot no 43% līdz pat 70%. Kāpēc dažādas? Kā visur,
Tas atkarīgs no apjoma, pa kādu jūs iepērkaties. Pirkuma apjoms katru mēnesi tiek fiksēts jūsu interneta ofisā. Un līdz nākamā mēneša 20. datumam, ja esat aktīvs kompānijas partners, noteikti saņemat taustām rezultātu savā kontā. Ko es domāju ar vārdu aktīvs? Gandrīz katrs šodien izmanto atlaides veikalos un arī atlaižu kartes. Tas ir mārketinga triks, un mūsu zemapziņa to pieņem kā normu. Veikalā iepērkoties ar atlaižu karti, jums tiek dota atlaide tikai par savu pirkumu, un tikai tad, kad jūs uz šo veikalu dodaties iepirkties. Bet Network World Alliances internetu veikalā jums nav jāveic obligāti katru mēnesi pirkums, bet jūs šo veikalu varat rekomendēt arī savām paziņām. Tā saņemot atlaides par viņu pirkumu. Bet prakse rāda, ka mēs otram varam pastāstīt tikai to, ko paši esam pieredzējuši. Mēs šajā veikalā iepērkamies diezgan regulāri, bet patīkami ir tas, ko to nedaram piespiedu kārtā. Tajās kompānijās, kur ir šie obligāti ikmēneša pirkumi, tās savu biznesu attīsta pret cilvēka gribu. Vajag vai nevajag, ja cilvēks šo biznesu ir uzsācis, viņam obligāti ir jāiepērkas. Network World Alliance ir izvēlējusies humanitāru pieeju savam patērētājam. Kā tiek veidots tīkls internet sistēmā? Ļoti vienkārši. Galvenais darba instruments ir kompānija un tās produkts. Otrais instruments ir dators un interneta pieslēgums. Un trešais instruments ir mūsu motivācija. Par kompāniju es jau pastāstīju, pirms sāku iepazīstināt tevi ar produktu, nedaudz pakavēšos pie motivācijas. Motivācija nav ne cilvēka rakstura īpašība, ne burvju vārdiņš, ne noslēpumaina dabas parādība. To, vai nu mēs sasniedzam izvirzītos mērķus, nosaka atšķirīgi faktori, kas ietekmē mūsu motivāciju un iespēju gūt panākumus. Ar motivāciju saprotam vēlēšanos kaut ko veidot, sasniegt un radīt. Šādā vēlēšanās citam varbūt ir spēcīgāka, citam mazāk. Kā kuram piemīt šī tieksme sevi realizēt? Jautājums ir, cik liela cilvēka motivācija ir uz projektiem, ko viņam piedāvā. Svarīgākais faktors ir ticība savam spēkam. Pastāstīšu eksperimentu ar peli. Ieliekam viņu spainī ar ūdeni un uzliekam vāku virsū. Pele peld pusstundu, stundu, 2 stundas, bet 3. stundā viņa jau nogurst un sāk slīgt. Kamēr pele peldēja, viņai bija motivācija. Kāpēc to darīt? Bet jo vairāk tā peldēja, jo vairāk nogura un zaudēja fokusu, uz ko viņa koncentrējās. Izvelkam peli no spaiņa, parādam viņai sieru, zilas debesis un liekam viņu atpakaļ spainī. Pele peld atkal ar tikpat lielu sparu, kamēr tā nogurs un zaudēs fokusu uz sieru un debesīm. Šis piemērs bija, lai jūs saprastu, ka mājās, izveidojot tīklu internetu vidē, nav nemaz tik grūti. Jo, kā jūs redzat ekrānā, tad mūsu darba instruments ir dators un čats. Un čatā ir Skype, kur darbojās aktīvie partneri, kuri pie kompānijas veido biznesu, un čats darbojās un ir dzīvs 24 stundas diennaktī. No visām pasaules valstīm cilvēki, kas pievienojas mūsu komandā, brīvi dalās ar informāciju. Mums internetu vidē notiek konferences katru dienu, 2 reizes nedēļā biznesa treniņi, 1 reizi nedēļā līderu sapulce, un tiem, kas vēlās biznesu būvēt, Network World Alliance ir devusi visus priekšnosacījumus.